Un Rasma Lielmana runās par jaunas skolotājas pirmajām pārdomām. Tad manā gadījumā mēs atstāsim to nost, jo mans mērķis nav rādīt jums statistiku vai kādus datus, kas ar mums notiek, bet tas, kas man kā jaunai skolotājai ir šobrīd, pati jau 4 gadus esmu saskārusies ar pedagoģiju, strādājot gan pirmskolas vecuma bērniem, kam ar skolas vecuma bērniem, un man ir bijis tā laime, kad man ir bijis šī iepriekšējā pieredze pirms izvēlējos savus studijas. Man bija tāda iespēja strādāt dažādās nometnēs un saskarties un saprast, ko nozīmē darbs ar bērniem. Un es vairāk vēlos savu runu balstīt to, ka tas ir domāšanas veids, kā mēs, kas tiekam sagatavot par skolotēm, kā mēs domājam, vai mūsu mērķis ir tikai šis rezultāts cipars, šīs skaistās diagrammas, ko mēs parādam kopumā visus ieliekot vienā blokā, vai arī mēs skatāmies uz to, kāds ir šis rezultāts kā kopums, kas notiek pēc tam, kāds šis cilvēks ir izveidojies. Mēs varam katrā ielikt ar kausiņu ieliet lietas, bet kas notiek tālāk ar šo cilvēku? Un tāpēc tas, ar ko es saskaros šobrīd skolā strādājot, ka skolotājiem ir bieži šī neskaidrība, kas notiks tālāk, kas ar mums būs. Un tas nav tikai mums jauniem skolotājiem, jo mums vēl varbūt arī nav šīs ģimenes. Mēs nesatraucamies par to tik ļoti, kad mums tur naudiņi varbūt pietrūks nākotnē, jādomā par lietām. Bet, kad ieši šie skolotāji, kam ir liela pieredze darbā, ka viņi nesaprot. Un pārmaiņas, protams, ir nepieciešams, bet mums ir jādod sapratni, uz kurien mēs ejam. Šī vienotā politika ne jau tikai izglītībā, bet valstī kopumā, jo, kā teica arī Pasīs Albergs, tas ir komplicēti. Tas nesāks izglītība, nevar strādāt vienu atrautu no šīs ekonomikas, no sociālās, no kultūras, no visu šī kopuma kopumā, ko arī es pat esmu apratusi un izpratusi. Un tas ir viens, ka skolotāji nezin, ir jāsāk ar skolotāju, kāpēc mēs viesušam pārmaiņas. Mums ir jāsaka skolotājiem, mums viņam ir jāizskaidro sabiedrībai, un ja skolotājs to pieņems, arī sabiedrība ies uz to. Un skolotājs ir tas, kurš tomēr sadarbojas ar šiem vecākiem, tam tā būtu jābūt skolas vadībai. Otra lieta ir tas, ka skolotāji uztrauc, kāda būs mana gala rezultāti, kāds būs tās atzīmes, tās ailītes. Un tajā brīdī, aizmirstot par procesu, tu domā tikai to, kas būs galā. Tātad, lai būtu šis optimālais augstais līmenis, labi, lai kāds ir pie šī zemā līmeņa, bet tomēr mans mēķi ir, lai būtu augšs līmenis. Un tajā brīdī pazūd process, no kura arī mēs reāli sasniedzam rezultātu. Bez procesa mēs nevaram iedomāties kārtīgu rezultātu. Rezultātu, kurā neprēdās tikai skaitlis, kad var noskaitīt reizrēķinu, bet arī izpratni par to, kur es to lietošu, kā es to lietošu. Un tas, kas ir šis process, tiek balstīts uz zināšanu došanu. Un ne tikai skolā bērniem, bet tas nāk arī no augstskolas. Arī augstskolā mums tiek dots ļoti bieži zināšanas. Es nesaku, par visiem ir izņēmumi. Es negribu nevienu apvainot, jo es zinu, ka šeit ir ļoti interesanta publika, un man ir tas gods šeit būt. Bet bieži vien ir tā, ka tu sēdi, tu klausies, un vienā brīdī tu domā, bet nevaram mēs kaut ko teikt, kaut ko diskutēt, analizēt, un vai skolā bērniem nav nepieciešams radīt šo vidi, lai viņi var sevi atrast, lai viņi nevis atrod sevi sēžot un klausoties. Tā arī ir brīnišķīga audzināšanas veids būt disciplinēt un saprast, kā uzvesties sabiedrībā vai kā cienīt to, kas tev stāv priekšā. Bet ir arī veids, kā iemācīt bērnam atrasties publikā, kā viņam iemācīt aizstāvēt savu viedokli, prezentēt sevi, aizstāvēt, spēt pašam būt tam, kas viņš ir. Nevis tikai klausīties no malas to, kas man ir teicis, kā ir lietām jābūt. Un tāpēc tas, ka šeit ir, tā ir vide. Vide, sadarbība, kas tika uzsvērta arī šajā Somijas izglītības. Skolotājiem tiek dots šis laiks sadarboties. Mēs bieži dodas skolotāji ārpus skolas uz šiem dažādiem tālāk izglītības pasākumiem, lai gūtu jaunu pieredzi, sev iedrošinātu. Bet bieži vien mēs tik daudz, ko varam paņemt no tiem cilvēkiem, kas mums līdzās skolotājiem. Bet skolotājs vienkārši nerod šo laiku. Es nezinu, kāpēc tas tā tiešām ir, bet liekas tā, mēs izrunājam šīs formālās lietas, bet vai mēs padalāmies savā pieredzē un tas, ka katrs šo savu mērķi grib tikai sev. Tātad mans mērķis ir parādīt savā klasē, man neinteresē, kas būs ārpus citās klasēs notiek, kā jau tu iepriekš minēji, tikai tas, kas ir pie manis, es pierādu sevi. Bet tā ir tā domāšana, kad mums ir jādomā, kā izglītības iestādē visiem vienoti un sekojoši ir jāvirzās to mērķi, ir jāredz šī vide, lai būtu sadarbība skolotāju starpā. Tad arī veidosies sadarbība šī vadība ar skolotājiem, skolēni, lai veidojas šī sadarbības vide visos līmeņos. Un
Es pat arī veicu savu pētījumu bakalauru grādu iegūstot, tas bija par organizācijas kultūru. Nu, pat arī iespējamā misija runāja, ka skolā ir tās kultūra. Un kultūra ir arī tā, kas nosaka, kāda ir mūsu redzējums kā skolas, kāda ir mūsu mērķi, uzdevumi, tālākā virzība. Un tāpēc ir jāpievērš tam uzmanību. Mēs nevaram tikai stāvēt savā klasē un domāt par to, kas notiek ar mums. Tas ir kopīgās domas un beigās arī tā ir sabiedrība, kas veidojas, kas nāk ārā mums no šīs skolas. Un jaunais skolotājs, mans mērķis, protams, ir zināšanas, mana priekšmeta zināšanas, kas man ir jāiedot šim skolēnam. Bet arī, jo tu jūti, ka šiem bērniem ir šie 11 gadi, tu jūti, ka viņas vairs neinsē, viņi grib atnākt pie tevis aprunāties par lietām, kas tiem ir saistošas. Un tad arī es cenšos, es redzu bērniem, kam ir īpašs talants, un es cenšos viņiem dot to, kur viņi varētu to izmantiet, vai es domāju, ko tu vēlēsi tālāk darīt. Vai likt domāt, jo šim bērnam nevis vidusskolā, nevis kaut kur augstskolā saprast, vai tas ir tas, ko tu vēlies, bet kad viņš jau skolas laikā skolotājs katra priekšmeta, tomēr virza un liek viņam domāt un atbalst un uzslavē un pasaka, tas tev sanāk, varbūt tu centies paņem vēl kaut ko pielietas klāt, lai viņš savu potenciālu attīsta. Jo nav arī noslēpums, ka tev ir 30-33 bērni klasē, un tu esi skolotājs, un bērniem šī attīstības līmeņi, viņi ir atšķirīgi, un kā mēs saka, strādājam mēs ar vidējo līmeni, tā, lai būtu tas vidus posms, viss ir kārtībā, un tajā brīdī, kad mēs velkam šo apakšu uz augšu, tad mēs redzējām, kritums bija augšā. Un šeit ir tas, ka mēs nevaram arī no skolotāja prasīt pārcilvēku spēku, jā, diferencēsim darbu, tik skaisti tas skan. Bet tajā brīdī, tad, kad tu katram bērnam, vienai grupai esi uzdevis pilnīgi citu bērnam, un cits beidz, un tu viņam atkal to iedod, nāk tev bērns un prasa. Un tas nav viegli tev kā skolotājiem pāršauties no viena pie otra, no viena pie otra. Tas nav. Tā ir māks, ja tev ir 30 bērni un ar dažādiem šiem līmņiem izaugsmes. Tāpēc es gribu tiešām teikt vienu pozitīvu lietu, kas liekas, ka mums vēl joprojām ir saglabājies atbalsta personāls arī skolās. Ir psihologs, sociālais pedagogs un, protams, arī to darbība ir atkarīga no sadarbības. Viņš nevar atraut viens pats skolā, staigāt un censties risināt problēmu. Un sadarbības ne jau tikai ar skolotājiem, bet arī ar vecākiem, cik vecāki pretīm nākoši pret to. Un tajā brīdī mums ir vairākas reizes celts šis jautājums par skolotājs palīgs klasē, kas varbūt šeit tik daudz arī netika minēts, bet arī tas ne jau tikai tāpēc, lai palīdzētu tiem skolēniem, kam ir šis zemais līmenis. Bet arī, lai palīdzētu celt to skolēnu, lai maksimāli attīstītu katru skolēnu potenciālu. Nevis, lai viņu nolikt šajā vidus līmenī, bet lai šis potenciāls būtu ar izaugsmi katram tik, cik tam tas ir. Un skolotāju darbu mēs nevaram rēķināt pēc skolu reitingiem, kas, protams, ir skolas, kur šie kritēriji, kā uzņem skolēns, ir pilnīgi atšķirīgi. Ir skolas, kuras ņem, kurām nav izvēle, mēs tevi ņemsim, tev neņemsim, nav šie noteiktie kritēriji. Un vai mēs nepāršām nedaudz pār strīpu, sakot, lūk, šī skola tagad ir īpaša, lūk, no lielajām skolām, jo tur ir, neskatoties no kādiem citiem aspektiem, tikai uz šiem centralizētiem eksāmeniem, jo citā skolā atkal šī dinamika varbūt ir neliela, bet atbilstoši tam, kur tas bērns ir sākumā bijis, patiesībā tas ir milzīgs kāpums. Varbūt citam, kurš ir no tā optimālā uz augsto uzkāpes, tas patiesībā par vienu atzīmi, ja mēs tā spriežam. Varbūt tas nemaz nav tik daudz, kā cits atkal ir uzkāpes par to vienu, bet priekš viņa tas ir milzīgs sasniegums. Bet, protams, to mērīt ir ārkārtīgi grūti un runāt ir par to ļoti viegli. Tas arī ir jāatzīst. Tas, kā mēs sagatavojam jaunos pedagogus, mēs runājam, šeit ir brīnišķīga atlase, ir milzuma daudz intervijas un visas lietas. Un kāpēc mēs no vienas puses domāju, nu, laikam tā ir, kurš iestudēt augstskolā, ja vēl man četras atlases jāiztur, lai es būtu par skolotāju, vai mēs nokomplicēsim šo grupu, kurs kā programma kā tādu, jo es arī no savas pieredzes teikšu, skolotāji, kas sāk studēt augstskolā šajās programmās, lielākā daļa uzsākot zin, ka viņi nebūs skolā, viņi nestāvēs klases priekšā. Un mēs ļoti daudz no valsts budžeta finansējam, tieši tās jums, kur mums ir nepieciešami šie speciālisti. Un kas notiek? Šī naudiņa, protams, ir brīnišķīgi, ir izglītot sabiedrība, nenoliedzami. Bet cik liela daļa patiesībā, cik maz patiesībā pēc tam aiziet uz šo skolu strādāt.
Vai nevajag tomēr neskatīties tikai šiem centralizētiem eksāmeniem, bet arī pastīties, cik tas cilvēks ir spējīgs, cik viņam nozīmīgs ir šīs darbs, vai viņam ir bijis šī iepriekšējā pieredze. Tāpat kā mēs skolēniem dodam šobrīd, runājam par skolēniem, iespēju saprast, ko viņi grib. Tāpat arī jādomā par šiem, kas iet tālāk augstskolā iekšā studēt, vai mēs viņiem vispār esam devuši kaut kādu praktisku pieredzi tajā, ko viņi izvēlas. Nav runa tikai par pedagoģiju. Cik daudz ir tādi, viņi aiziet, viņi nomāca gadu, arī es pazīstu cilvēks, viņi nomāca, jā, tas man nesaista, bet, nu, esmu maksājis, nu, jāpabeidz, vēl tos divus gadus jāsmaksā, kurš to naudu laidīšu vējā? Nu, ir tādi, un tas nav noslēpums, un tie ir mani vienaudži. Un tāpat arī, kā mēs mācam metodika, vēl joprojām es, kā jaunais skolotājs, tomēr esmu uztraukumā, Dievs nedod, kad manā klasē nedaudz lielāks troksnis, kāds nāks garām. Ir tā sajūta, es nezinu, vai tas ir kaut kur potēts vai nāc no tā, kā es esmu mācījies. Troksnis, tā ir neorganizētība. Klusums ir disciplīna. Pamēģiniet iemācīt bērnam, sev iemācīt valodu bez runāšanas. Klausoties uz austiņām, lasot grāmatu. Ja tu to nelieto, tas nav nemaz iespējams. Un tajā brīdī ir tas, ka ieslēdzas kaut kur tajā domāšanā šis klikšķis, ir nedaudz par skaļu, man ir teikt jāpiebremzē, bet bērns ar savu iniciatīvu, kas viņam ir? Viņš aizraujās, viņš grib izteikties. Un kāds ir mūsu mērķis? Viņa apslāpēt, nolikt sēdi, tā ir pieklājība sēdi tagad un nerunā. Neizsakies, vai mūsu mērķis ir dot viņam šo iespēju izteikties, sajust sevi, justies brīvi, un tajā brīdī veidot šo organizēto troksni, kas ir organizētājs, skolotāja pārvaldīts, bet tas ir troksnis, kas ir mācību process. Protams, ir izņēmumi arī, nevar tā teikt, ka Dievs visur un haos arī nedrīkst pieļaut, uz dezorganizētību pilnīgi pāriet. Un tāpēc... Tā lieta ir, ka šī karjeras izglītības jautājums, mums Latvijā ir šie karjeras izglītības arī konsultanti. Pirms kādu laiku bija ļoti aktuāls, tāds, atceros studijas uzsākot, ļoti daudz tik runāts, bet tie darbojas atsevišķās skolās tā patiesi. Cik es zinu un esmu mainījusies ar saviem jaunajiem kolēģiem tajā pieredzē, kad tomēr tas ir jāintegrē iekš mācības satura. Mēs nevaram pasaukt, atnāc pie manas uz intervijas, tev pastāstīšu tev stiprās vājās puses bērns. Un tu izdomā, ko tu gribi, tev tur matemātika labāk iet vai latviešu valodu, bet vai mums to nevajag arī dot šiem skolotājiem iekļaut, ka viņi jau ar šiem skolēniem runā par to, ko jūs varētu darīt, kāds ir katra priekšmetu skolotājiem atrast šo mazo kā dārznieku, laikam ministrs to teica, atrast to katra cilvēciņa, to viņa spēju. Jo ne visiem, ko mēs darīsim, ja mums būs visi matemātiķi un valodnieki? Nu, mēs nevaram, mēs to radošumu bieži vien pazaudējam, pilnīgi mēs iznīcinam. Un tajā brīdī cilvēks pats sevi pazaudē, jo cilvēkam jāspēj sevi realizēt, pilnveidot. Un tāpēc tās divas galvenās atziņas, kas man radās, kas ir šobrīd ļoti aktuāls, tā vērtēšana, kā mēs vērtējam skolēnu. Ka mēs vērtējam visus pēc viena, mēs ļoti daudz analizējam šīs statistikas, arī reformu plānos vienmēr tiek analizēts, teikt, šādi ir mūsu skaitļi, bet kur paliek tas, kas notiek ar šo skolēnu pēc tam? Es domāju, skola darbība nav jāvērtē tikai pēc tā, protams, šie eksāmeni un zināšanas ir svarīgi, mēs bez tām nevaram, mums vajag uz kaut kādu šo pamatu arī, bet kur mēs paliekam pēc tam, kad... Kas notiek ar to skolēnu pēc tam? Vai viņš ir spējis iekļauties sabiedrībā? Vai viņš ir spējis atrast savu vietu? Tas man šķiet tas lielākais jautājums pēc tam. Vai mēs kāds raugamies, cik ir iestājušies? Kas notiek pēc tam, kad tie skolēni ir iestājušies? Kur viņi nonāk? Vai viņi pabeidz vispār? Vai viņi nepabeidz? Vai viņi ir neizpratnē un trīs reizes ir nomainījuši savus augstskolas vai universitātes programmas? Kur ir? Vai tas, protams, tas ir vienmēr būs aktuāli un vienmēr mēs katru spēsim arī izprast. Tāpēc tas ir viens, ir jāvērstē, tomēr katrs bērns pēc tās izaugsmes, un mēs nevaram no skolotāja prasīt rezultātu. Jo ja mēs tikai prasam no skolotāja šo rezultātu, kas ir līmeņi, un Dievs nedod, tev ir zemāks nedaudz nekā iepriekšējā gadā vai kādam citam, ka tu uzreiz esi sliktāks. Varbūt šis skolotājs atkal Dievs savu ieguldījumu tajā, ka šis bērns ir laimīgs, ka viņš ir laimīgs par to, ko viņš ir mācies, ka viņš šīs zināšanas, kas viņam ir, viņš tā spēja praktiski lietot un nodot un rastām vietu pielietojumu. Un tāpēc ir jādomā, kā piesaistīt arī šos iespēju bērniem, pirms viņi dodas tālāk saprast, kas viņam ir un kas nav. Un man viena bijība ir bēlis šo teikt, gan
ir par naudu ceko skolēnam, jo mūsu domāšana ir nedaudz aprobežota arī skolas līmenī tādā ziņā, ka mēs domājam katra skola, kā saglabāt sev skolēns. Un kas notiek? Es diezgan bieži dzirdēju, ka mērķis ir noturēt skolēnu, jo mums būs nauda, tas nozīmē būs darbs, jo ir skolēni un būs alga. Un tajā brīdī varbūt ir skolēni, kuriem pēc šīs 9. Klases ir jāvirzās citā jomā, uz citu pusi, bet tā vietā viņš varbūt 3 gadus paliks. Jā, viņš būs devis skolai šo naudiņu, iegūs vēl kādas zināšanas, bet pēc tam viņš atkal domā, kur man iet tālāk, varbūt viņš jau to varēja pēc 9. Klases darīt. Lai nav tā, ka mēs turam par katrām varītēm skolēnu pie sevis un neskatoties, uz kuru virzienu varbūt viņam vajag iet. Un kā jau gribētu arī tagad jau beigt, ka tomēr tas mērķis, es domāju, izglītība ir tas, kas nosaka, uz kurien mēs dodamies, jo viss sāks ar izglītību, bet nedrīkst aizmirst, ka tas ir komplicēti un tas ir jāskata visā valsts domā, visā šajā politikā, uz ko mēs ejam, ir jābūt šai stratēģijai, mērķim, ko mēs beigās gribam. Vai mēs gribam cilvēku, kuram ir ļoti daudz zināšanas, bet viņš sevi nespēja atrast, vai mēs gribam cilvēku, kurš ir spējīgs iekļauties sabiedrībā, spējīgs aizstāvēt pats sevi, kritiski lūkoties uz lietām un būt tāds, kurš var arī pēc šīs izglītības iegūšanas sabiedrībai dot, ne tikai no tās būt ņēmis. Paldies. Paldies, Rasma, ka jūs paturējāt šo jautājumu atvērtu, jo tiešām viss sāks ar izglītību un būtu beidzīgi, ja viss arī beidzas ar to izglītību. Ne? Bet mums ir atvērta lieta un mēs skatīsimies uz priekšu.